Sveiciens visiem, es esmu podkāstā ar vienu no labākajiem telefutbolistiem Latvijā, ar vienu no labākajiem ielu futbolistiem Latvijā un vienkārši labu cilvēku un izcilu analītiķi Matīsu Babri. Čau, Matīs. Čau. Mēs ar tevi sākām runāt, ka mēs pat pirms podkāstā ar tevi neizrunājām vispār neko. Jā. Un, ka mēs sākām runāt par skaņām, par vēl visādām. Laipni lūgt pirmo reizi pie mums podkāstā. Yep. Kāpēc tevi gribējies uzaicināt? Pirmkārt, tu ļoti aktīvs esi palicis Twitterī, tieši ar analītiku, ļoti gribētos par to dzirdēt. Un jāpasaka, ka tu esi Latvijas ielu futbola leģenda. Tā vai savādāk, ja pat kāds negrib to nopietni uztvert, tas ir super nopietni, jo jūsu komanda ir trīskāršajie geto futbola čempioni, tu esi divkāršais geto futbola čempions un uzvarēt superfinālu, nu, tad tu pats varēsi izstāstīt. Bet izstāstīji, ar ko tu pēdējā laikā nodarbojies, jo tas ir tiešām izklausās ļoti interesanti. Pēdējos laikos gan neesi īsti tur daudz geto futbolā spēlēs, bet esi nodarbojies ar kaut ko citu. Jā, tad laikam jāsāk ar to, ka šobrīd uz vairākām frontēm darbojos. Viens ir, tātad esmu profesionāls futzālists, otrs studēju uzņēmēju darbību, un trešais mēģinu sevi attīstīt tā kā vēl citā nozarē. Tā ir datu analītika, vairāk tieši futbola datu analītika, un mēģinu savu kaut kādu darbu izrādīt sociālajos tīklos, Twitterī. Bet tas ir kaut kas redz. Jau tā, es domāju, es mēģināšu atradīšu tēmatus, par ko mēs ar tevi parunāsim. Es eju Delfos, no tur 30 ziņām par futbolu ir tur 2 vai 3. Es domāju, ok, un tātad tu esi tādā, es pieļauju, futbols, protams, ir populārs un viss ir kārtībā, bet vienkārši futbola un vēl analītika. Tas ir tāds redzes virziens, par ko man ir nenormāls prieks. Man vienmēr interesē, ka cilvēki nodarbojas ar kaut kādām superinteresantām lietām. Bet kāpēc tas virziens? Jā? Vispār baigi interesanti, jā. Varbūt nedaudz tāds backstorijas, kā es līdz tam nonācu. Tātad es brīdi pirms studijām vienkārši nodarbojos ar futzālu un paralēli darbojos kā pašnodarbinātais, taisīju 3D vizualizācijas un visu kaut ko tādu. Vēl pirms tam, protams, getiņā darbojos. Jā. Un es vienkārši sapratu, ka, ok, es darbojos, es kaut ko varu izdarīt, bet man gribas bišķiņ dziļāk tajā ieiet kā no uzņēmuma viedokļa. Un es domāju, nu, davai tad es pastudēšu uzņēmēju darbību. Un sāku studēt, un jau pirmajā semestrī es satiku vienkārši fenomenālu pasniedzēju Leonardo Buģniku, kurš mani, teiksim, viņš man atvēra durvis uz jaunu nišu, kas ir dati un Excelis un Power BI un viss kaut kas tāds. Tādas lietas, kur es sapratu, ka, ok, man ir analītiska domāšana, man patīk viss kaut kādi cipari, un reku ir man kaut kādi rīki, ar kuriem es varu kaut ko izmantot un sākt kaut ko radīt. Un jā, un tad sanāk, ka šobrīd es studēju uzņēmēju darbību, bet reāli es vairāk uzsvaru lieku jau uz to analītiku un uz tādām lietām. Tev sanāca apvienot savas divas mīļākās lietas. Analītisko domāšanu, kas tev palīdz, nezinu, attīstīties dzīvē, tur pelnīt un dzīvot, un futbols, kas ir vienkārši tava sirdslieta, kas tev iedzimts droši vien no bērnības. Jā, šobrīd tāds mērķis ir, ka teiksim, maizītei varēs pēc tam nopelnīt ar šo divu tādu jomu kokteili. Šobrīd gan pelnu tikai ar vienu to pusi, un otra ir tāds fanātismus vienkārši, to visu daru. Futzāls ir fanātismus? Nē, futzāls šobrīd sanāk naudas pelnīšana tomēr vairāk. Par to mēs izdarīsim. Bet šis te analītika, tas jā, tāds fanātismus, veltu garas stundas, bieži naktīs pat kaut ko mēģinu tur jau, es pat programmēt esmu sācis tur Pythonā kaut ko daru, lai vispār izveidot kaut kādu to analīzi un vizualizācijas uztaisīt, jā. Tā ka esmu bišķiņ pasists uz to un ceru, ka tas beigās atmaksāsies. To, ko esmu redzējis, mēs ieliksim linku podkāsta descriptionā uz tavu Twitterī, lai var izlasīt Stats with Matīss, vai ne? Ļoti stilīgi izskatās, ļoti neparasta informācija. Nu, man liekas, pēc tāda maksam tevi jāpaņem uzreiz darbā, Es nezinu, vai viņš tev ir kaut kāda izteicis piedāvājuma, bet man liekas, tev jābūt jau pašnodarbinātājiem līgumam ar virslīgu. Ir? Nē, nu, vot, man liekas, Maks, lūdzu, te ir ļoti spēcīgs cilvēks. Man liekas, labi, es pieļauju, protams, ka La Ligai un Premjerlīgai tur noteikti ir kaut kāds datu centrs, kas to apstrādā, bet tajā līmenī, ko tu taisi, tas ir tiešām augsts līmenis. Nu, arī vizualizācijas, tādas detaļas, nu, cerams, ka paši spēlētāji to novērtē, nu, piemēram, jā, tur analītika, jo bieži vien mēs redzam, atbrauc skauti un saka, es paskatījos Latvijas virslīgu, rekur mans top 10, tipu, un tur Emersons, mūsu iepriekšējā podkāsta viesis, tur Lūkas Vapne, nezinu, Savieļjevs, nu, un tā tālāk. Jā. Bet tas ļoti subjektīvi. Nu, viņš atbrauc, jā. Protams, šajā pasaulē daudz kas ir subjektīvs, un tieši tā aģenti izvēlās spēlētājs, tā viņi atrada, gan jau arī Messi atrada, gan jau arī Ronaldo atrada, un viss pārējo, jā, ļoti subjektīvi. Bet vienalga, balstoties uz kaut kādu statistiku, tas ļoti palīdz. Es redzu, kā NBA izmanto statistiku. Es varbūt tev pēc tam izstāstīšu, nu, Žanis lieto tur statistiku un palīdz. Tur ir kosmos, viņiem tur vispār, un pats zini, cik basketbolā viņi skaita, jā, tur katru, jo agrāk futbolā kā, nu, pat mēs skatāmies futbolu, nu, tas iesita, agrāk pat piespēles neskaitīja. Basketbolā tur šitāds protokols, tur visādi procenti, tu vispār neko nesaproti, un man liekas arī skatītājiem daudz interesantāk, un NBA, kā viņi vispār to televīzijā pēc tam pielieto. Tāpēc daudz ko var ar tiem datiem darīt. Kāda varbūt tavi interesantākie, nu, tu nodarbojies ar to kādu laiku, tavs interesantākais, nezinu, ar ko tu esi sastapies, vai kaut kāda interesantākā statistika, vai pārsteidzošākais, ka bija. Nu, piemēram, visiem liekas, ka labākais vārdsargs ir tur Šteinbors, izrādās labākais vārdsargs ir Raivo Stūriņš no Jelgavas. Tā konkrēti uzreiz es varbūt nepateikšu, es gribu tādu atkāpīt gan par to statistiku, ka, jā, ir kaut kādas lietas, kas ir izmērāmas ciparos, bet vienmēr ir jāatceras, ka futbols tomēr ir arī daļa, kas ir tā the beautiful game, jā, tā skaistā spēle, un mums jāmāk, teiksim, dažreiz pievērt acis uz statistiku, un tomēr jānovērtē to, ko cilvēks māk izdarīt ar to bumbu, un tur ir kaut kādas tās speciālās features, ko tu vienkārši nemāki izmērīt. Bet, ja runājam tad pa vietējo čempionātu, vispār jāpasaka liels paldies droši vien tam pašam Maksimam un virslīgai, ka viņi ir panākuši tur vienošanos ar Opta, kas ievāc visādus datus par virslīgu, un es spēju ar tiem operēt, jo, ja nebūtu viņas, jo nemaz neko tādu nevarētu darīt, es varētu pēc protokola paskatīties, kas ir iesitis golu un viss, un tad pateikt, reku, Marko Regžo pagājuši gadu bija rezultatīvākais un viss. Bet, ok, tad par tiem tādiem specifiskajiem faktiem pagājušā sezonā, kas man likās interesanti, bija prieks arī, ka vietējais puisis, tas ir Daštevičs, viņš bija viens no top dribleriem tieši līgā, un tas ir tas, kas ir pietrūcis Latvijas izlasē, manuprāt, pēdējā laikā. Tādi spēlētāji, kas var uzņemties uz sevi tieši apspēlēšanas darbībās. Un jā, un tad viņam tie cipariņi ir diezgan zolīdi, viņš diezgan bieži to dara un diezgan veiksmīgi. Un viņš bija aptuveni vienā līmenī ar Douglas Aurelio, kurš tagad ir aizbraucis prom uz Spāniju. Un vispār uz klubu, kurš pieder Maveriks analītiķim, ja nemaldos. Tur arī baigās. Ok, man salūs smadzenes tikai, bet ok. Jā, bet... Tev tas lielākais pārsteigums par Daškeviču. Nu, ne lielākais pārsteigums, man drīzāk tāds, es gribēju izcelt, jā. Ok, jā, tas ir tā kā apstiprinājās tavas kaut kādas cerības. Bet es tev piekritīšu arī vizuāli, tā kā arī subjektīvi skatoties spēli, piemēram, pret Horvātiju, jā. Nu, tu redzi, ka ir spēlētāji, labi, protams, es izcelšu savus mīļākos spēlētājus, tur Cigaņiks vai Savieļjevs vai Daškevičs. Viņi vienkārši metās, nu, tur tev Modričs vai ne Modričs, vienalga kurš aiziet, nu, ja trāpa pa kājām, tad trāpīs pa kājām, ja jācīnās, tad jācīnās, un pat nebija nekādu tur fake krišanu vai kaut kāda raudāšana, ņaudēšana, nu, jā, mēs zaudējam Horvātijai, un, nu, protams, tur Horvātija ir spēcīgāka par mums, nav šaubu, bet tas cīņas spars, es domāju, Latvijas līdzjūtēji mēs varēsim piedot rezultātu, ja būs cīņa. Ja nebūs, tā kā vismaz tu redzi, ka spēlētāji ir centušies. Ja viņi jau ar nokārušos, nezinu, iziet mums pretī Brazīlijai, visticamāk mēs zaudēsim pagaidām. Bet tad vismaz jāpacīnās, vismaz jānotic, jo ja mēs nekad nenoticēsim, tad laikam nekas nenotiks. Jā, man liekas, tām spēlēm ir tāda kā evolūcija. Tu no sākuma bez variantiem zaudē, tad ir tā saucamie skaistie zaudējumi, kur ir tāds periods, kurā... Mēs esam speciālisti. Jā, skaisti zaudē, tad ir jāpārvar šis solis un jāsāk nesmuki dabūt rezultāti, un tad jau nākamais solis jau būtu top līmenis. Kur mums ir gatavs ceļš, kā mēs Latvijā, jebkurā sporta veidā varam uzvarēt, bet es tev drīzāk piekritīšu. Kā ir ievākti tie dati? Tu teici, ka virslīgai ir līgums ar konkrētu uzņēmumu. Kā tie ir kaut kādi čipi, tas ir kaut kāda kameras novērošanas, tas ir, kā tas, vai nezinu, bučos čips, vai kāds tiek novērots? Ja godīgi par pašu virslīgu, es nemācēšu izstāstīt, kā šeit notiek, es māku pastāstīt, kā ir augstākajā līmenī. Tur ir tā, ka ir vairākas fiksētas kameras. Un ir cilvēki, kas strādā ofisā vienlaicīgi. Tātad kameras ar mākslīgā intelekta palīdzību treko gan spēlētājs, gan bumbu, bet tas jau ir tur pavisam advancētais līmenis. Latvijā tā nenotiek. Un ir divi analītiķi, kas seko līdzi katra savai komandai, viesiem un mainniekiem, un reģistrē katru to veikto darbību, kas ar bumbu ir notikusi. Nosacīti atdeva piespēli, tātad viņš reģistrēja piespēli un tad iznāk mums precīzi, neprecīzi. Un tie dati ir tiešām ļoti apjomīgi. Tur vienas spēles laikā Latvijā ir ap gandrīz 2000 vai 3000 datu rindiņām, kas notiek vienas spēles laikā. Un ja pavisam advancētos tos Premjerlīgas datus skatās, kur fiksē ne tikai ar bumbu, bet visu. Kur spēlētājs atrodas tajā mirklī, jebkurā tur ir 250,000 rindiņām datu, tas sanāk 4 sekundē tiek reģistrēt 22 spēlētāji un bumba. Tur ir ļoti fenomenāli daudz to datu, tur sanāk tas princips ir mākslīgais intelekts plus darba spēks. Un sanāk nekādi, pat kā bumbā ir čips, piemēram, sanāk spēlētājiem, nekas netiek, nezinu, formā, nekur. Viņš vienkārši kaut kādā veidā atpazīst. Jā, ar mākslīgu intelektu trekings notiek, un tie analītiķi arī pa laikam pārliecinās, ka tie, teiksim, tādi boksi apkārt spēlētājiem nav nolicis nost no kāda. Jā, un tas tāds sarežģīts diezgan process. Viņi uzstāda pirms tam. Piemēram, tu redzi visus spēlētājus, tu uzstādi, boksu uz spēlētāju. Viņi to uzstādi, vai mākslīgais intelekts uzliek, un tad analītiķis pārbauda. Tas tāds simbiozes process. Tātad ir tie boksi spēlētājiem, un tas cilvēks reģistrē, tātad tas ir mājinieks spēlētājs numur 13, un viss viņam ir apkārt kastīte ievilkt, un viņš viņam seko visu laiku. Un tad sanāk tiem 22 spēlētājiem tā. Kā analītika var palīdzēt kopumā futbolam visos aspektos? Pieņemsim, vienu es noteikti uzreiz varu pateikt, ir droši vien izklaidē. Tā kā NBA mēs skatāmies, un tur šī ir vienīgā komanda, kas iemeta 3 trīnīšus no šīs pozīcijas. Kopš 1978. gada neviena komanda tā nedarīja. Tā kā viņiem ir tā, tas attīstīs kopā ar visu vēsturi, ka viņi var izvelkt to izklaidējošo, un jebkuru faktu pasniedz tur, vienīgie NBA, un tā kā tu skaties jebkuru spēli, un tur katrā spēlē būs, pirmo reizi vēsturē, kas ir ļoti interesants. Tevi tas ievelk iekšā. Jā, es piekrītu, ka tu vienmēr vari kaut kādu storiju izvilkt ārā no datiem un no statistikas. Tas ir viens, kā tas var palīdzēt futbolam. Vairāk cilvēku pielipināt pie ekrāna vai pie telefona, lai skatās futbolu, jo tas tevi imerso. Bet otrais, trešais, manuprāt, tāds svarīgākie patiesībā ir pirmais būtu, ka komandām palīdz skautot spēlētājus, tātad tu vari piesaistīt kvalitatīvākus spēlētājus. Un tad tas otrs faktors ir finansiālais, attiecīgi, kas, ja tu dabū labāk spēlētāji, tev ir labāki rezultāti, tu vari finansiāli vairāk iegūt, ja tu tiec eiro kausās. Aptuveni tāda tā loģikas ķēdīta. Jā, tas ir Latvijas futbolam, bet kopumā, piemēram, arī tam pašam Anglijas futbolam, nu, jo priekš, nezinu, Arsenāla iekļūšana Champions League'ā, nu, priekš viņu budžeta tas ir, labi, es negribu teikt piliens jūrā, bet, nu... Bet tas ir prestižs arī tomēr, nu, ja tu... Es nezinu. Nē, rezultāts, protams, ir prestižs, tur jā, par to nav šaubu. Jā, tur tomēr ar to statistiku, jā, tu arī... Droši vien komandai vēl treneriem noteikti protams, tas palīdzētu. Jā. Tas ir ar to rezultātu saistīts, jā, tu redzi, kā spēlētāji to darbojas, varbūt tu redzi, ka nezinu, tavs tur kreisais centrālais aizsargs ar kreiso kāju diagonālās piespēles ļoti labi dot, labais nepārāk. Tad tu viņus samaini vietām, nezinu. Kaut kā, jā, vienmēr var kaut kādas korekcijas veikt, tur jau atkarīgs tieši no treneriem, cik viņi ir iesaistīti datos. Jo ir klubi, kuros, teiksim, ir vecais stils, kur vienkārši spēlē un neskatās uz tādām lietām. Un ir, nezinu, tā pati Brightona, tur Brentforda, kas ir vienkārši, kuriem saimnieki jau ir vienkārši tādi datu gīki. Un viņiem ir tā filosofija ap cipariem, un viņiem ir svarīgi vienkārši tas, lai viss tā notiktu. Vajag interesanti sanāk, ka viņi kā... Nu, negluži robotu komandu izveido, bet bez maz vai, jā, tu vari ar to palīdz, bet viņiem tas palīdz rezultātā. Jā, bet jā, mani arī ik pa brīdim tomēr uztrauc, ka sāk pārvērsties jau futbols tikai pa cipariem. Es tomēr atbalstu, ka jābūt tam mikslim tomēr ar skaisto. Žoga bonito tomēr ir jābūt, bet es domāju, tāpēc cilvēki arī mīl spēlētājus tādus kā Mbappé, Haalands. Tur ir dzīves emocijas, viņš tomēr, tu nevari ar analītikas palīdzību vari palīdzēt, kur Haalandam, kurā vietā ir jāstāv, bet vienalga ir tā čuika, jā, un to tu nevari, tas ir tas cilvēks, jā, bet varbūt tu vari citam Haalandam iemācīt, kur stāvēt, un tā kā kopumā dabūtu augstāku rezultātu, bet, jā, tā ir plaša saruna, man liekas, par ko vispār kopumā, var daudz runāt un paredzēt atkal ļoti karsts temats AI un kā viņu izmanto un kā tas var attīstīties. Un, man liekas, mēs neesam pat aizberga virsotnē ar to visu un ar tām visām iespējām. Ja tu jau saki, jau pilnā sparā visā šajā analītikā kopumā to izmanto. Vēl bija kaut kāds jautājums tieši par analītiku interesants, bet tu pieminēji virslīgu. Un iekļūšanu eirokausos. Nu, vienkārši tavs viedoklis. Vai tas šobrīd ir Latvijas futbola biznesa modelis? Un vai tas palīdz virslīgai nebūt... Nu, dažreiz ir sajūta, ka mēs esam transition league kaut kādā veidā. Bet no otras puses RFS nav mainījis sastāvu kopš pagājušā gada. Tad tavs viedoklis, vai tas ir mūsu vienīgais ceļš, kā mēs varam, nezinu, kā virslīga vai Latvijas augstākā līmenis futbolā var attīstīties? Nu jā, ja tā padomā, tad kāda ir veidi, kā var nopelnīt futbolā? Tātad viens ir pārdot spēlētājus, otrs ir sasniegt kaut kādus eirokausus, un trešais tur ir televīzijas tiesību pārdošana, un tur ceturtais ir stadionu biļetes. Mēs... Nu, sponsori vēl. Jā, nu, sponsori mazāk, bet jā. Mēs uzreiz Latvijā tomēr varam atmest biļetes, jo mums apmeklētība nav tik liela. Tava statistika arī to ietver? Jā, es apskatu patiesībā, un šo sezonu ir kāpums salīdzinot ar pagājušo sezonu. Divās kārtās jau var redzēt, jā? Jā, minimāli, bet ir... Vidējais ir virs 400 skatītājiem šobrīd, bet priekš marta tas ir ok, bet es ļoti jāskatās, kā būs siltajā laikā, vai būs potenciāls noturēt to augsto latiņu un piepildīt ne tikai Rīgas derbijus, kad ir 4000, 4,5 vai gandrīz 5000 līdzjutēji, bet arī pārējās spēles, gan Liepājā, kur spēlē gan Grobiņa, gan Liepā, gan Daugavpilī, gan Valmierā, ir ļoti svarīgi tieši ne tikai Rīgas spēlēm būt apmeklētām, ir svarīgi arī reģionos. Tā kā, jā. Bet mēs atgriezāmies atpakaļ pie tiem nopelnīšanas veidiem, jā, un tu gribēji droši vien pabeigt savu paturpināt. Domu. Jā. Nu, šobrīd esam mēs tādā posmā, jā, kur mums ir diezgan kvalitatīvi leģionāri, kuri šeit parādās, un labākie tiek kaut kur prom. Tas pats Iliča piemērs. Un... Lille. Jā, un viņi vienkārši bija... malecis. Jā. Bet viņi bija čempioni, jā? Viņi pirms diviem gadiem? Jā, viņi izcīnīja Francijas čempionu titulu 2 vai 3 gadu atpakaļ, ja nemaldos. Nu, super. Tu apzini PSG kopā ar Messi. Jā, un tu tiec tajā klubā no RFS. Piemēri arī Tolu, jā, Vācija. Jā, Tolu, jā. Aizmirsu Japānis no Valmieras arī. Jokota. Jā, ļoti labi sevi parādīja Polijā, un tagad ir Beļģijā. Jā. Tātad cilvēki redz šeit spēlētājus, un viņi tiek tālāk, un viņiem tas progress pēc tam arī ir diezgan ātris. Sanāk, viņi nospēlē sezonu šeit, tad tas Iliča variantā viņš, man liekas, pussezonu tikai nospēlē Norvēģijā un no turienes uz Lilli. Nu, tas ir ļoti ātri. Nu. Tas nozīmē, ka šeit ir parādījies RFS, skauta komanda, Usovs ar Māri izdarīja ļoti labu darbu, atrodot labu, serbs viņš ir, jā? Jā, atrodot labu serbu, atvedot uz šejieni, dodot viņiem visas iespējas, kā jau Emersons iepriekšējā podkāstā minēja, mums ir ļoti labi apstākļi klubiem, tīpaši Rīgai un RFS. Jā, un tagad es patiesībā varu ņemt Iliča statistiku, es varu paskatīties, kā viņam sokas, kā viņam gāja šeit virslīgā, cik viņš, nezinu, tur 90 minūšu laikā, cik sitienus pa vārtiem izdarīja, kā viņš to darīja. Un var potenciāli meklēt, kas ir nākamais, kuru varētu no virslīgas tātad... Pēc līdzīga statistikas. Jā, pēc līdzīga profila spēlētāja varbūt kādu atrast. Es nezinu, tas pats mums Marko Regžo šobrīd. Viņam šajās divās kārtās ir 5 sitieni, 2 vārti, un viens sitiens pat es viņu neskaitītu, kurš bija ārpus soda laukuma. Viņam ir 4 sitieni soda laukumā. Un viņš tur XG ģenerējis ir virs 2, tas sanāk, ka viņam tur ir tik labas kvalitātes sitieni, viņš ir ticis tik labās pozīcijās, viņam tikai jābūt kādam, kurš iedos tās bumbas, un viņš var, ja viņš bombardē šeit, viņš noteikti var arī kaut kur citur sist. Gan balstoties uz statistiku, gan balstoties uz vienkārši to, ko tu skaties. Top 5 šobrīd spēlētāji Latvijas virslīgajā, latviešu spēlētāji, top 5. Grūti. Es varbūt par kaut kādām pozīcijām pateikšu, kuri man... Var subjektīvi. Jā, subjektīvi, un es varbūt vairāk sliekšos uz tādiem gados jaunākiem, varbūt nevis pierādījušiem sevi. Vārtsargs. Pagājuši gadu man ļoti patika Becks. Jānis Becks šogad patiesībā mani vēl vairāk pozitīvi pārsteidz Raivo Stūriņš, kas ir Audā. Viņš pagājuši gadu Vilka Jelgavu un šogad ir Audā. Šodien tos getiņi ir spēlējis laukumā. Jā, Sergejs Vilkovs arī tāpat. Jā. Vārtsargiem patīk tomēr. Un šobrīd vārtsargiem jāspēlē ar kājām. Tā kā Stūriņš? Jā. Tā kā mēs spēlējām. Stūriņš? Jā, tad pirms šīs sezonas es nebiju pamanījis. Jā, un šo sezonu viņš arī debitēja. Centra aizsargs Jesse. Hugo Jesse metā 17 gadi puisim. Viņš pirmajās divās spēlēs ir tik pieredzējis un pārliecināts par sevi. Tiešām ļoti patīkami pārsteidza. Tad varbūt vēl vienu centra aizsargu es pieminētu Sliede no Valmieras. Tur ir visi dotumi, lai spēlētu kaut kur. Varbūt, kā viņš pats teica, viņam ātrums trūkst, varbūt, bet to var pieaudzēt. Ok, 3. Jā. Tad, no tādiem kreatīvākiem, protams, Lūkas Vapne, tur tas ir, es domāju, Latvijas izlases nākotnes balsts, tur centrā viņš būs tas, kas... Lūkasam bija sapnis spēlēt Manchester City. Kā tev liekas, cik tālu viņš ir no tā? Nē, bet mēs reāli, mums ir Latvijā vēsturē spēlētāji, kas spēlējuši Dinamo Kīv, ir spēlējuši Arsenālā, ir spēlējuši Southamptonā, CSKA un vēl citos Champions līgas un augstāko līgu klubos. Cik procenti, kā tev liekas, Vapne varētu tikt uz Manchester City? Vai, piemēram, Premjerlīga? Premjerlīga... Tā pozīcija ir diezgan tāda sarežģīta, manuprāt, kurā viņš spēlē. Es pat šobrīd nemāku pateikt, kur ir viņam tā stiprākā, vai viņš ir kā balsts vai kā destinieks labāks. bet grūti izsisties tādā ir un sevi pierādīt. Noteikti viņam ir kvalitātes, lai viņš spēlētu tur. Jautājums ir, vai viņu pamanīs un tā teikt, viņu aizvirzīs uz turiem. Tad ceļš tas varētu būt no sākuma uz Poliju vai Čehiju, nezinu, vai Vāciju? To es nezinu, tur visādi var. Varbūt ieraudzīs, varbūt viņu uzreiz kaut kā championship komandu, varbūt visādi varbūt. Bet tad novēlam veiksmi. Es viņam noteikti novēlu veiksmi, un es redzu, ka viņam ir potenciāls. Mēs arī ar lielu prieku sekojam panākumiem visiem Latvijas, arī ne tikai Latvijas, visi, kas arī atbrauc uz šejieni, un izskatās, tas taču ir riktīgi forši. Un piektais spēlētājs? Piektais, nu ko tādu varbūt neparastāku nosaukt. Dusalievs. Man patīk, ka Jurģis Kalns viņu šo sezonu izmanto. Viņš bija, cik saprotu, no sākuma vispār uzbrucējis. Un tagad viņš kā malējais aizsargs. Tāds ļoti neierasts. Es viņu tā paskatījos, spēlēju pret Metu, viņš to labo malu vienkārši dragāja tur un cēla beigās iekšā bīstumus krosus tādus. Es viņu tagad salīdzinātu ar tādu spēlētāju kā Markus Jorente. Un viņš Madrides Atletico spēlē, un viņš tiek devēts par vienu no universālākajiem spēlētājiem. Viņš var spēlēt gan uzbrukumā, gan pussargos, gan aizsardzībā. Tad es Nikam redzu līdzīgas kvalitātes, ka viņš tur, jebkur, kur viņu ieliks, viņš varētu spēlēt. Un treneris? Treneris. Kuru tu varētu izcelt? Tā diezgan īstenībā... Es nezinu, ar ko tas saistīt. Droši vien ar to, ka es nedaudz vairāk sāku Latvijas futbolam sakot, varbūt es sāku sekot nedaudz vēl vairāk Latvijas futbolam, tāpēc, ka kopumā ir lielāks, bet mums tādi ļoti kolorīti treneri ir palielam visiem klubiem. Nu jā, ja tā padomā, tad vienu tādu konkrētu izcelt grūti, jā, tur katru var par kādām savām kvalitātēm izcelt. Ja vienu, tad varbūt es izcelšu tad Jurģi Kalnu, jo to, ko viņš izdarīja ar Valmieru, manuprāt, tas ir ļoti forši. Gan čempionu tituls 22. gadā, gan arī šobrīd, kā viņš mēģina dažādas formācijas, tas 4-4-2 dimants tagad, kā viņš spēlē, tur diezgan interesanti, bet arī pārējie treneri. Man patīk arī, kā Viktors Dobricovs šobrīd ar Grobiņu darās. Bet forši. Jā, viņš ir tādu pārliecību jau no tās pirmās līgas nācā. Tas ir forši, ka viņam velkās. Viņu arī mīl kopumā, gan Liepāja, gan kopumā Latvijas futbolā. Tāda patīkama aura apkārt šim cilvēkam. Un, nezinu, kaut kā Latvijas futbolam patīk sekot viņu līdzi. Kā tu skaties, ir 5 spēles vīkendā. Dažreiz lielākā daļa, laikam, arī pat vienā laikā notiek. Nē, šobrīd virslīga. Cik saprotu, ir centušies ielikt tā, lai viņas nepārklājas pēc iespējas, bet kaut kā 20% laikam pārklājas. Es personīgi 2 kādas spēles noteikti noskatos vīkendā, un pārējās tad vai nu apskati, vai nu tagad ir arī super, ka ir spēļu ieraksti, viņus var bišķiņ pātrinātā versijā noskatīties. Bet jā, es nesaku, ka es visas spēles redzu. Šobrīd kapacitāte man tam pietrūkst, bet ir interesantas spēles, un es tiešām ieteiktu visiem pasakot Latvijas virslīgai. Jā, pateicoties tādiem cilvēkiem kā tev un citiem futbola darboņiem, interesantāk, foršāk gan iet uz futbolu, gan skatīties futbolu, bet arī pēc statistikas, pēc video apmeklējuma mums bija kritums 2010. Es teiktu droši vien, jā? Jā, bija diezgan slikti apmeklētība. No 2000, teiksim, no 10. līdz 20. gadam, jā, un tad katru gadu kaut kāds kāpums neliels notika, vai ne? Sākot šobrīd, jā, kāpj uz augšu. Bet cik mēs tālu esam no 2005. gada vai no 98. pieņemsim? Godīgi es nemācēšu teikt, jo es neesmu skatījies, jā, tik tālu. Bet, manuprāt, tie cipari, uz ko būtu jātiecas, tas ir... gribētu teikt, uz 1000 apmeklētājiem vidēji. Sāksim ar kaut kādu apaļu skaitli, vai ne? Jā, 1000 vidēja apmeklētība. Šobrīd vidēja apmeklētība ir kā 400, laikam. Jā. Protams, izņemot ārā derbijus, kas ir ļoti labi apmeklētāji, par ko ir prieks. Jā. bet pārējās spēles, diemžēl, nav tik labi apmeklētas, un tad jācer, ka, nezinu, katras komandas atbalstītāji sāks pulcēties vai lielākos skaitos, un jā, un ka apmeklētība kāps. Tas 1000 būtu tiešām ļoti jau tāds. Kā to kāpināt, protams, tas ir cits jautājums, jā. Un tā tālāk, mēs arī zinām basketbolā, jā, piemēram, nu, visas soldauti iespējamie ir tur olimpisko kvalifikāciju ārējā, nu, izpēr uz izlasi. Tad, kad mēs runājam par vietējo līgu, nu, nav tā labākā apmeklētība. Jā, ir, jā. Arī Latvijas līga vai īstenībā pat proporcionāli ieguldītiem finansēm, proporcionāli zāles ietilpībai daudz labāk parāda sevi LBL2 klubi. Jā. Tur, kur vienkārši maza zāle, bet piepildīta, viņa iedod atmosfēru, un tā atmosfēra tev liek, ok, es gribu vēlreiz aiziet uz to visu. Bet par to mēs, es domāju, vai nu kaut kad citur, vai tas ir pārāk garš temats, un mēs tāpat ne pie kā nenonāksim. Jā. Gribētos pie tavas karjeras atgriezties. Tu šobrīd esi Latvijas čempionvienībā, klubā, kas ir sasniedzis rekordu sasniegumā. Klubs ir iekļuvis top 16 telpu futbola čempionlīgā. Viena gola attālumā bija no Final Four. Respektīvi, top 8 telpu. Tu esi top 8 telpu futbolā Eiropā. Tu biji pamatsastāvs spēlētājs, esi pamatsastāvs spēlētājs. Nu, tev ļoti liels spēles laiks, kad nav traumas. Droši vien, vai ne? Nu, šobrīd jau mazāks, teiksim, tomēr tā leģionāru piešpricē dot savu. Jā, bet tu esi viens no tiem, kas tad, kad nebija liela, kad nebija Rikardiņo, tu esi bija viens no tiem stūrakmeņiem, kas kala to, ka Petro ir spēcīga vienība un ka jūs cīnījātos čempionu titulus. Nu, tā ir pilnīgi gan mana pārliecība, gan, es domāju, jebkurš, kurš seko telpu futbolam, tur nevienam nav bazara, kā Matīss Babris ir viens no labākajiem telpu futbolistiem. Un tajā pašā mirklī interesanti, ja? Ir telpu futbols top 8 Eiropā, čempionlīgā, UEFA, visur, Rikardiņo. Un tāpat, tā kā tev jānodarbojas ar analītiku. Bet tāda droši vien ir realitāte. Ja varētu ar telpu futbolu pelnīt vēl vairāk, droši vien tā analītiskais darbs būtu vēl patīkamāks, ja? Nu, tā, ka tu varētu to for fun darīt. Bet, jā, kāda ir kopumā situācija šobrīd telpu futbolā? Jūsu klubā, ok, Riga FC, Riga Futsal ir ieguldījušies klubā, dabūjuši ļoti spēcīgus leģionārus, ko tu varēsi arī izstāstīt, kā jums tur klubā kaut kas pamainījies. Bet kur šobrīd tas ceļš, kur attīstās šobrīd, kādā stadijā? Skats no iekšienes par Latvijas cik saprotu, nu, ja pa mūsu klubu runājam, tad vadībā ir tikai tie augstākie mērķi. Grib iekļūt čempionlīgas top 4. Līdz ar to ir lielākas prasības gan spēlētājiem, gan no treneriem. Visur auga prasības. Un, jā, tā interesanti sanāca, ka 3 gadi atpakaļ es sāku studēt vēlreiz, lai vienkārši dabūtu savu papildus izglītību un paralēli trenējos. Un šogad, jau pagājušajā 23. gadā, noliek tāda fakta priekšā, ka mēs kļūsim profesionāli, un jā, tad jāsāk kaut kā savu laiku nedaudz dalīt uz vairākām pusēm, un bija diezgan izaicinoši mēģināt atrast laiku gan tur, gan tur. Jā, tas bija diezgan sarežģīti. Bet kopumā Latvijas futsals, es ceru, ka viņš turpinās attīstīties. Šobrīd ir 2 komandas, kas diezgan nopietni ieguldās finansiāli un ir augstākie mērķi. Es ļoti ceru, ka tas vispārējais komandu pulks mēģinās iet līdzi, nevis atkrist. Jo, ja paliks tikai 2 konkurētspējīgas komandas, tas nav ilgspējīgi. Jābūt konkurētspējīgam čempionātam, līdz ar ko veidojas konkurētspējīgi spēlētāji. Un, nu, ja skatāmies globālāk, tad arī izlase un tā tālāk. Bet izlasē kopumā mums jau arī pirms tam bija labi rezultāti. Un īstenībā telpu futbolam kaut kā Latvijā, nu, vidēji mēs telpu futbolu spēlējam labāk pasaules līmenī, nekā mēs spēlējam futbolu. Kāpēc tā ir, kā tev šķiet? Nu, es tomēr uzskatu, tas ir masveidības jautājums, lai neapvainojas ne basketbols, ne hokejs. Es ielikšu futzālu turpat arī masveidības ziņā ir daudz mazāks nekā futbols. Un tāpēc, ka... Dalībnieku ziņā mēs jau nerunājam, cik seko NBA vai vēl ko. Mēs runājam... Sportistu skaits, jā. Daudz masveidīgāks, jā. Futbols tieši ir masveidīgāks, futzāls ir mazāk masveidīgs, un tātad konkurence ir mazāka. Un es domāju, ka... Varbūt, pasaulē. Jā, varbūt arī tie talentīgākie futzālisti tomēr kaut kur futbolā šobrīd ir. Un tas ir ļoti interesants jautājums. Jā, tā kā būt, nu, arī basketbolam 3-3 un lieliem basketbolam, turpat jautājums, arī mēs varēsim, nevis varēsim, bet pieskrasimies arī ielu futbolam, jā, ko mēs attīstam, kur tu arī esi bijis gan dalībnieks, gan organizators. Jā, kā... Nu, visi grib uzvarēt pasaules kausā, kuram tradīcija nu, jau tūlīt būs 100 gadus. Visi grib uzvarēt Čempionlīgā, kurai tradīcija jau 80 gadi. Visi grib uzvarēt Premjerlīgu, kurai tur ļoti ilga vēsture, vai La Ligu, vai spēlēt top klubos. Tas nozīmē ne tikai prestižu, bet nu, tas nozīmē arī augsts tur atalgojums, nodrošināšanu un vispār. Protams, tas ir mērķis. Nu, futbolā tev pat tuvu nav neviens klubs, kas varētu salīdzināties, nezinu, ar top 100 Eiropas klubiem. Jā, nu, finanšu ziņā noteikti, jā. Un tas nozīmē, tas arī tam bērnam, vai tam vecākam, kas atdod to bērnībā uz futbolu, un tas jau viņam ieliek perspektīvu. Un tā kā, ja nu gadījumā manam bērnam ir talants. Nu, tā kā neviens nezina, viņa bērnam ir talants vai nav talants, jā? Vai talants pat iemācīties, jā, kaut ko. Protams, ka tu dosi uz futbolu. Nu, tā kā tik droši vien ļoti reti, kurš vecāks atdot uzreiz pa taisno uz telpu futbolu. Jā. Plus, man liekas, Latvijā ir tas, mums ir, nu, augsti ziemā. Mēs tā kā gribot vai negribot, nu, kamēr nav visā Latvijā sabūvē tas 11-11 halles ar mākslīgo zālāju, mēs esam spiesti spēlēt telpu futbolu. Varbūt tas arī ir viens no iemesliem, kāpēc mēs telpu futbolu kopumā pasaulē spēlējam labāk. Nu, varbūt, jā, kā viens no aspektiem varētu būt, jā, ka pārziemošana vienmēr notiek zālēs un cilvēki spēlē, bet... Jo, piemēram, tava vai tava brāļa izvēle, brālis ir divkārtējais Latvijas labākais telpu futbolists, jā, bet ir debitējis arī virslīgā. Viņš ir uzspēlējis, vai viņš tikai pirmajā līgā uzspēlēja? Lielo futbolu? Nē, nav debitējis virslīgā. Bet viņš ir palīdzējis tukumam iekļūt virslīgā, respektīvi. Kaut kā tā to var nosaka. Viņš ir divkārtējais labākais telpu futbolists, bet jūsu ceļš nesākās ar to, ka jūs spēlēsiet telpu futbolu. Jā, nesākās. Protams, kā jau visi bērnībā gribēju Barcelonā spēlēt. Nu, tas ir klasiski, ka visiem futbolistiem, man liekas, citādāk nemaz nesākas. Arī nevar būt. Nu, kā, tu nepiedzimsi, es gribu Barcelonā telpu futbolā spēlēt. Jā. Interesanti. Droši vien pat nav jautājumu, kāpēc tā ir. Droši vien tāpēc, ka... Tā vienkārši saliekas. Vēsturē viss tas 11-11 futbols, nu, viņš ir karalis. Viņš ir tomēr tā... Nevis aizberga gals, bet tas pamats tam visam. Yeah. Un pēc tam tad, man nesanāca tas, nu, iešu darīt. Futbols jau piedāvā arī daudz citas profesijas. Tajā pašā mirklī arī spēlēšana. Bet, jā, interesanti, ka, nu, bet tomēr Latvijā mēģina attīstīt telpu futbola skolas. Jā, bet, manuprāt, tas ir diezgan tāds sāpīgs jautājums, ja tās skolas ir vērušās vaļā un ciet, un viņas balstās uz entuziasmu. Tas pats Vitālijs Voskāns Rezeknē bija, tagad ir Kuldīgā, Rezeknē, man liekas, vairs nekas nav. Nav, tikai tas, ka kaut kāda tradīcija vēl turpinās. Jā, bet tāda kā apzināta futbola skola. Bet tas arī kaut ko parāda. Voskāns ir ielicis ļoti lielu enerģiju, un mēs redzam Jelagos, Nikita, Tarakanovs, un es domāju, ir vēl spēlētāji noteikti, kas nav tik augsta, bet tā kā no Rēzeknes divi futbolisti ir top klubā, nu, tā nav... Tajā mirklī tā nav sakritība. Es esmu no Rēzeknes, un man ir reāla sāpe, ka pēc Gauriča nu, mēs vairs neesam izlaiduši, ok, Zilinkovs, bet viņš ir pārvācies bērnībā, bet vienalga, viņš trenēs pie, nu, pie mana trenera, pieņemsim, un no manas komandas bija Krišjāns Valers, kas tika Celtics, jā, viņš bija Celtics sistēmā, viss, un pēc Ziļankova palielam, nu, tā kā Latvijas izlase, pēc Gauraša Latvijas izlase nevienu Rēzaknieti nav redzējis, kaut gan it kā tradīcijām bagāta pilsēta futbola, nu, tā, man tā ir personīgā sāpe, un tad, kad mēs redzam, ka no telp futbola pēkšņi izlasē, tur ir divi spēlētāji no vienas pilsētas, nu, tad tā nav sakritība, tā ir sistēma, vai arī jūsu gadījumā, ja, jo jūsu tēvs cik daudz enerģijas ieguldījis tur jūsu attīstībā. Jā. Es nezinu, arī meiteņu futbolā, vai ir meitene no Prēļiem šobrīd sieviešu izlasē? Paula Liniņa, jā. Tā nav sakritība. Protams. Tas ir cilvēki, kas ir ieguldījuši. Un jā, šo entuziasmu varētu kaut kādā veidā sistematizēt, bet nu, entuziasms ir tāda lieta, ko nevar sistematizēt droši vien. Vispār pāris gadus atpakaļ bija diezgan interesanta situācija. Mēs ar telpu izlases spēlējām. Vai tas bija pret Spāņiem, laikam? Es neatceros, pret ko tieši, bet man liekas pret Spāņiem. Un mūsu četrnieks bija es, Miks, Jānis Pastors un Rolands Putāns. Teiksim, tad tas nu, nosacīja Prēļu futbola skolas. Prēļu futbola skola un Varakļāni komanda no Getiņa. Kosmos. Jā, pret Spāņiem spēlējām tādā četrniekā bija. Tas ir kaut kāds no... Nu jā, mēs esam... Nezinu, negribas visu laiku to pieminēt, ka mēs esam maza valsts, un tāpēc tā rezonance neaiziet tik liela, bet ja kaut kas tāds notiktu, nezinu, kaut kādā citā valsts, kā bija, kas Champions League vinnēja Celtics 50. vai 60. gados, Celtics komanda bija, kas visi spēlētāji sastāvā bija piedzimuši vai dzīvojuši vai trenējušies, tā kā tur 10 jūdžu rādījus vai tur 15 jūdžu rādījus, respektīvi no vienas pilsētas, bez mazliet no viena pagalma. Un tā komanda uzvarēja 2 gadus pēc kārtas, ja es nekļūdos Champions League. Varbūt es kļūdos pēc 2 gadiem, vienreiz točni vinnēju. Okay. Un uzvarēja Premier League un uzvarēja pēc tam, kas tas vispār ir, kā tā var. Bet nu, tas droši vien parāda to kaut ko. Mēs pievērsāmies tieši... Pēdējais jautājums. Tad, cik tad īsti var nopelnīt Latvijas telpu futbolā? Piemēram, Rikardiņo alga ir noslēpums vai nav noslēpums? Nu, es nemācēšu teikt, ir vai nav, bet nu, viņš pelna pietiekami noteikti. Jā. Vairāk nekā top futbolists Latvijas virslīgā? Es atalgojumu patiesībā virslīgā vispār. Kā tev šķiet? Es domāju, ka varbūt nekā top, bet tuvu. Es dzirdēju, baumas skaitlis bija 30,000 mēnesī. Nezinu. Man šķiet, ka mazāk, bet es tiešām nezinu. Jā, jo man likās, tā ir no vienas puses tā kā ļoti liela summa, bet no otras puses... Tas ir Rikardiņo. Tas tā kā paņem telpu futbola Messi savā komandā, viņš spēlē Rīgā. Jā, un atgriežoties tad par... Telpu futbols, tad vektors ir, Dainis kaut ko ir paredzējis, vektors ir uz augšu, ja, telpu futbolam varētu tā teikt. Nu, pateicoties, tas, kas trūkst viena vai vēl 2 vai 3 komandas, kas varētu, nu, bišķiņ sacensties, ja, to, ko mēs redzam rezultātus, tur 10-0, pat Riga FC spēlē ar otro sastāvu, tur Pīļa spēlē un vispārējie puiķi, tur vienalga, tur 10-0 pret pat 3. komandu, nu, vai tur 8-0, tur tas līmeņa starpība. Jā. Labi, mēs nerunāsim par to, ko ar to darīt, lai tas paliek klubu ziņā, bet Latvijas klubi nepadodamies. Jā, mums ir vajadzīga spēcīga telpu futbola līga, nāk spēlē geto futbolu, tur varat iemācīties. Bet atpakaļ pie geto futbola, 3-kārtējie Varakļāni, 3-kārtējie čempioni, leģendas. Mēs kopā ar geto futbolu un ar Latvijas geto futbola community esam panākuši to, ka mēs esam dibinājuši, līdzdibinājuši ielu futbola pasaules asociāciju, kur šobrīd sarakstā ir vairāk nekā 50 valstis, un mūsu mērķis līdz 2030. Gadam, lai visās 200 plus pasaules valstīs notiek vismaz viena lokālā, vai tur, nu mums ir nosacījums tur četriem lokāliem turnīriem obligāti jābūt, un tad tas ir mērķis uz 2030. Gadu, ka visā pasaulē to spēlē. Jo mans mērķis, mūsu mērķis, kā geto komandas un vispār mans arī personīgais viedoklis, kā ar ko atšķirās tomēr tas ielu futbols no telpu futbola, ja mēs pat runājam sportziņiem, asfalts, neasfalts, nerunājam par to, borti, nerunājam par formātu, ar ko viņš būtiski atšķirās. Tev nav vajadzīga komanda, lai to darītu. Tev nav, piemēram, es gribētu šodien spēlēt 3. vai tur 2. vai 1. līgā, laikam vairs nevarētu uzspēlēt, bet... es gribētu uzspēlēt, un tad man ir jāzvana kaut kādam trenerim. Tā, tur Riga United, jums ir tur vieta, jā, atnāc. Tāda, it kā arī nav sarežģīti, bet man ir jāiekļaujas komandai, tad man jāizvad pāris treniņi, tad treneris uz mani paskatīsies, vai esmu labs vai nē, un tad man izlaidīs laukumā, ja nevienu citu nebūs ko izlaist. Un tad es uzspēlēšu futbolu, jā, jo mēs runājam par spēlēšanu, nevis par trenēšanos. Un tad šeit ir tā priekšrocība, ka rīt ir turnīrs, es gribu uzspēlēt futbolu. Nu, tad rekur, es reģistrējos geto.lv un es eju iekšā, rīt es eju turnīrā. Man ir jāsavāc vēl tikai 2 draugi. Un es domāju, ka tā ir tā arī kopumā pasaulē, ja mēs runājam, tā ir priekšrocība tam, ja tu casual vai ātrākais un vieglākais veids, kā tu vari iekļūt futbolā. Nu, man ir jautājums, kā tu esi iekļuvis geto futbolā, kāpēc tu vispār atnāci tur spēlēt? Droši vien tā reducējot visu, es teiktu, vienā vārdā brīvība, jo, kā jau tu teici, to nevajag ne komandu īsti, ne treneri, neko, jūs vienkārši ar čomiem savācaties uzspēlēt, un jā, līdz ar to brīvību tu iegūsi kaut kādas pozitīvas emocijas, tev ir pozitīvas emocijas, tev parādās lielāka pārliecība, un tev ir lielāka pārliecība, tu vairāk kaut ko mēģini, parādi kaut ko. Man jau vienmēr bija tas mērķis, nezinu, kaut ko smuku izdarīt uz tā geto laukuma, jo ja atminās, kā getiņš sākās, tad tas bija principā klope pret bortiem, un tad... Es negribu teikt, ka mēs bijām tur baigi pirmie un vienīgie, kas kā Varakļāni, kā komanda. Pionieri noteikti bija. Nu, vieni no pionieriem. Es varu pateikt, ka jūs bijāt. Kuri mēģināja spēlēt vienkārši smuki un nelīdz kaut kādos kontaktos un vienkārši kaut kā iepriecināt skatītājus, tur izmest kādam starp kājām vai vienkārši izklaidēties, jo mums agresijas nebija mūsu komandā. Jā, es domāju, kopumā arī futbols neparedz, ka tur vajadzētu būt agresīvi, un tāpēc ir geto fight vai citi cīņu sporta veidi, un labi, gribu vairāk pagrūstīties ir hokejs, bet futbols, jā, tas ir, kur tu savu emociju un savu enerģiju tā kā atstāji laukumā, bet tajā pašā mirklī, kaut kādā prāta robežos, jā, futbolā ir jāpacīnās, viņš gribas pagrūstīties, bet tam jābūt tomēr kaut kāda saprāta robežās tā, lai necieš, teiksim, otra komanda fiziski, manuprāt. Un jūs tiešām esat pionieri tajā, un es domāju, līdz ar jūsu piemēru, un pateicoties jums, tad bija jēga vest uz šejieni pasaules zvaigznes, un līdz ar to, ka vietējie spēlētāji tiek sauga, piemēram, Andžejs, tad, kad Mickevičs, tad, kad tu biji tur spēlēji, tur cīnījies par uzvarām, viņš bija tur, nezinu, U16, U14. Un viņš jau skatās un redz, un tad tā nākamā paudze aug nevis gopņiki, kas atnāk uz laukumu, bet pat maskāčkas čāļi, kuriem ir potenciāls būt gopņikiem, viņi nāk un viņi tur cipa fintus rāda, viņi taisa kaut kādas akas, viņi mācās to, tur ir Maskačka FC vai kas tur ir, viņiem tur savi klubi jau uztaisīti. Fantastika, tā kā prieks skatīties. Protams, ir jāpacīnāt, bet es saku, pats galvenais tā attieksme, kad tu nāc for fun spēlēt, arī tā pati Joga Bonito reklāmas kampaņa, kas bija Nike, viņa jau tika vērsta pret to, ka tas futbols ir palicis pārāk fizisks. Ja jau vienu mirklī Latvijas pasaules futbola vēsturē, tomēr tas futbols bija bišķiņ uz to tendenci, kāpēc visiem arī Anglijas premjeru, viņi tur izklupienos, viņi tur tā, tur asins, īsti mužiki. Arī, Kantanā bija arī viens no tiem, kurš viņš arī gan tā izskatās, gan arī tā spēlē. Jā, un Royce Keane un visi pārējie. Bet viņš kļuva par reklāmas sevišķi, tas arī tāds interesanti. Un mēs, protams, esam par to kopumā, bet numur viens ir tas, kā sagadījās, tā tu paskaties tagad telpu futbola izlasi, praktiski nav neviens spēlējis, kas nav spēlējis Getiņu. Yeah. Kaut un 80 vai tur 90% tie, kas ir aizvadījuši sezonu vai vairākas sezonas, par ko ir milzīgs prieks. Bet pats interesantākais, ka tas nekad nav bijis mērķis. Mērķis bija uztaisīt izklaidējošu tusiņu, kur sportiskā gaisotnē reizi nedēļā vai divreiz nedēļā Grīziņā vai citās pilsētās vienkārši savācās, cilvēki uzspēlē futbolu. Un tu tā kā sludini to, ka īstenībā, jā, tev nav vajadzīga komanda. Vai arī uzspēlējot, tur tev parādās apetīte un tu gribi aiziet uz kaut kādu komandu. Tāpat kā Geto FC parādījās, jā. Ar kaut kādu tālāko un to, ko šobrīd dara PPK kopā ar Līvonu. Tā kā prieks uz to skatīties, ka ir savākusies tautas komanda. Labi, tas nav vispār saistīts nekādā veidā tur ar mums, bet forši tā kā ar interneta palīdzību, ar vloga vai ar podkasta palīdzību tu izveido futbola komandu, kas tagad spēlē pirmajā līgā. Un, nezinu, man nav tu esi arī spēlējis PPK. Es domāju, ka ar Līvonu palīdzību un ar sportisko Landmaņa to redzējumu, es domāju, viņi var būt pāris gados virslīgā. Jā, kāpēc ne? Zinot Māri, man liekas, jo viņiem ir akadēmija, viņiem ir tur futbola skola, saldus, visi pamati, kāpēc, lai neizveidotos vēl viens virslīgas klubs. Pagaidām Jurijam ir back-to-back. Viņš tātad promotionus dabū katru gadu. Varbūt arī šogad dabū. Mēs novēlēsim veiksmi, jo vairāk tādus ielu stāstus mēs redzēsim, jo tas ir kaut kas starp mēdiju futbolu, starp tautas futbolu. Tā tur arī tas ir. Tur arī ar ko foršu PPK komandu. Labi, ne jebkurš tur var atnākt, bet viņiem bija tās atlases, tā kā principā jebkurš varēja atnākt uz to komandu. Par to prieks. Bet kāds bija tavs ceļš, kā tu nonāci? Tu vienkārši jūs savācāties ar čomu, kāds tu atceries pirmo reizi, tevi kāds pasauca? Uz Getiņu? Jā. Tevi kāds uzveicina? Es saku, es vispār atceros pirmos Getiņus, kas sāka, kur ir Raimonda tā dokumentālā, kur braukā pa visām pilsētām. Es jau tur atceros, kad Preļos pirmoreiz parādījās Basīts. Basīts, jā. Jā, un tad likās, wow, forši, kas pa pasākumu. Un tad, man liekas, kurš tas 11. gads Daugavpilī bija kaut kāds turnīrs. Futbols varēja būt. Jā, un es atceros, ka tur bija divas grupas, bija U16 un 16 plus laikam. Jā. Un es skaitīju, vai es tieku vienā vai otrā, un Bet man tad laikam pašam iekrita spēle, un es nemaz netiku, bet es jau domāju tiešām braukt, jo likās kaut kas interesants, kaut kas nebijis, jo es arī atceros citu Nike reklāmu, kur viņi kuģī spēlēja tajā būrī. Jā. Jā, un tad tur droši vien tā būs, un jābrauc spēlēt, un tur baigi varēs uzspēlēt, bet tā pirmo reizi es uzspēlēju, man liekas, 15. vai 16. gadā tikai. Patiesībā vēlu, jo es uz Rīgu atnācu 12. Tad nesanāca kaut kā, nezinu, kādu iemeslu dēļ kaut kā nenāca. Es vasaras Preļos pavadīju vienkārši. Tu vasaras Preļos būs, tu spēlēji lielo futbolu. Jā. Tāpēc es par Rīgu nedzīvojos, un trešdienas man vienkārši nesanāca. Un tad, kad es jau sāku vairāk palikt Rīgā. Tipa, ko darīt? Jā. Vakaros, labi, var aiziet uzspēlēt vai kaut ko tādu. Tie stāsti visiem dažādi. Es atnācu uz Getiņu kopā ar draugiem basketbolu paskatīties. Tā kā vienkārši es atnācu līdzās. Es arī esmu Geto basketu uzspēles vienreiz vai divas reizes. Labāk nebūtu spēlēs, bet tur tas arī prikaus. Tas ir for fun. Tu nāc tieši tas iemesls, ka tu atnāc ar čomiem izspēlēt. Vēl interesants jautājums kopumā par, to mēs izrunājām, bet šodien droši vien šitas podcasts izies tad, kad jau spēle būs notikusi, bet šovakar spēlē Luksemburga pret Grūziju. Okay. Par iekļūšanu un otrā spēlē Kazahstāna pret Grieķiju, yeah. par iekļūšanu Eiropas čempionātā. Un viņi cīnās par vienu spotu, ja es nekļūdos. Laikam. Tā varētu būt, jā. Jā. Mans jautājums. Tajā top 4-niekā iekļuva Luksemburga. Pirms yeah. tam mēs esam redzējuši Islandes piemēru. Yeah. Mums ir tā pastarīšu mentalitāte, ka mēs domājam, ka mēs esam maza valsts. Nu, īstenībā pasaules līmenī mēs esam tur iedzīvotāji, nezinu, 140 kaut kāda valsts. Un arī teritorijas ziņā mēs esam 140. Tā kā mēs arī esam... rangā mēs esam aptuveni 140. Nu, varbūt tad viss ir loģiski, ja? Bet pēc tādas loģikas nevar domāt, jo tad Ķīna un Indija būtu top valstis. Jā, trešajā vietā būtu ASV, ceturtajā Indonēzija, ja? Un 5. Brazīlijā. Viss loģiski. Jā. Bet tā nenotiek. Un Luksemburgai ir reāls, ok, pat ja Luksemburga zaudēs Gruzijai, Gruzija būs. Gruzija nav daudz lielāka. Nu, arī Horvātijas piemērs. Bet Horvātija, ok, pieņemsim Horvātija labākie laikapstākļi. Pieņemsim viņiem tur kaut kāda tās, kas tur, Adrijas jūra mentalitāte. Bet Luksemburgā visu laiku līst lietus. Maza valsts. Tur vispār prosti kaut kāda kalni, kaut kāda pļavas, nu tā kā mm-hmm. Islande. Viņiem vispār, viņi sauli neredz. Ja? Kā tev liekas, kas ir iemesls tam, ka, paņemsim atkal Luksemburgas piemēru, ka šī komanda iekļūst starp top komandām? Viņiem, patiesībā, viņiem arī bieži šobrīd raksta, arī citi futbola apskatnieki un mēģina izskaidrot to, kas un kā. Nu, Luksemburga ir Beneluks valsts, blakus ir Beļģija, Nīderlanda, kur ir ļoti spēcīgi Eiropas, teiksim, vietējie čempionāti. Un, nu, es nezinu, kā varbūt, es nezinu, cik procentuāli izlasē spēlē šobrīd viņiem spēlētāji, kas spēlē Luksemburgas čempionātā un kas tur Beļģijas vai Nīderlandes, bet es uzskatu, ka ļoti lielu artavu dot arī šie te blakus čempionāti, uz kurieni var aizbraukt un spēlēt šie spēlētāji. Un viņiem tas metodiskais kaut kāds process un izaugsme ir bijusi. Viņi tiešām ir no pastarītas komandas izauguši par konkurētspējīgu izlasi šobrīd. Un kādreiz tu spēlē Latvijas Luksemburga, nu tā kā mēs reāli skaitījām sev 3 punktus uzreiz. Tā kā tu skaties tabulā, tā pret Austriju, Šveici pacīnīsimies, tur, pret Zviedriju pacīnīsimies, Spānijā, jā, laikam bez variantiem. Vispārējais uzvarēsim. Tā. Maltē, Lichtenšteina, Luksemburga, tur Andoras, visas tur uz vienas kājas vajadzēja apspēlēt. Latvija nerēķinājās ar tādā valstī. Jā, šobrīd situācija ir tāda, ka... Bet arī šobrīd ne tikai pret Latviju šī situācija, bet kopumā pret visiem. Jā, Luksemburga, jā, nezinu, vienu klū, kāpēc tāds varētu būt. Es saku, man liekas, tas ir tuvākais. Ok, viens ir otru klū, darbs ar jauniešiem kaut kāds, es nezinu, tur kaut kāda sistēma iekšā. Treneru sistēma, jā, es nezinu, kā raksturot vēl. Kaut kas tur ir, tātad ir kaut kas, tiek darīts kaut kas pareizi. Jo Gruziju mēs varētu izskaidrot pēc, Gruzija vienmēr bija ok. Jā, Tbilisi, Dinamo vienmēr. Dinamo bija PSRS laikos, vispār top komanda, viņiem stadions 50,000. Pilns. Kā? Un visu laiku pilns. Jā. Un tur, Gruzija nav baigi daudz lielāka valsts, bet es varētu izskaidrot esošos panākumus ar Kvaratskhelija un citu futbolistu. Tas ir Latvijā basketbolā ir Porziņģa efekts, pozitīvais. Jā. Šeit, kur ir arī pārējie labi spēlētāji, bet ir viens, kas pārējais vāk. Es domāju, Gruzija varētu būt ļoti līdzīga. Ir Kvaratskhelija, Itālijas čempions un ļoti labi performēja, tīpaši pagājušā sezonā. Un velk visus pārējais līdzi. Es domāju, ka tas varētu būt tai valsti, bet atkal, Islande. Ok, kas sakrīt Islandē ar Luksemburgu, ka abi spēlētāji piedalījās spēcīgos čempionātos, jo Islandē bija labs connections ar Anglijas čempionšipu. Jā. Pirmo līgu. Tur patiesībā interesanti bija, es nesen lasīju viens no ilgadējiem Islandes izlases spēlētājiem, 30 kaut cik gadu vecumā debitēs Islandes čempionātā. Viņu 16 gados jau tur uz Svonsī vai kaut kur paņēma, tur, man liekas, Gylfi Sigurdsons, ja nemaldos, tas spēlētājs bija. Un, jā, nu, tas parāda, ka jā, viņus jau diezgan agrā vecumā noskauto kaut kā, un viņi jau spēlē ārzemēs. Un kaut kādā veidā labi nodibināts. Varbūt arī Latvijā jānodibina vēl labāks connections ar Bundeslīgu, piemēram. Jā. Vai Polijas ekstraklasa. Bet droši vien ekstraklasa un Bundeslīga ir, protams, augsts līmenis ekstraklasē un tā tālāk, bet es domāju, ka Bundeslīga vēl lielāku pienesumu. Ok, mēs esam atrisinājuši Latvijas futbola problēmu ar šo jautājumu, bet jebkurā gadījumā paldies tev par šodienas sarunu. Bija forši. Es domāju, ka mēs varēsim vēl pēc kāda laika atgriezties pie tām sarunām, nezinu, apspriest pēc tam, kad beigsies virslīgas sezona vai kad beigsies, nezinu, tur telpu futbola sezona vai kas. Šai gadā pats plāno spēlēt? Nezinu, es domāju, jāatpūš šajā vasarā būs vienkārši no visa. Es nezinu, varbūt, ka uznāks lusti uzspēlēšu, jā. Ja būs sajūta, ka gribas for fun. Jā, tad es paņemšu faņu komandā un paņemšu manuelu komandā. Es vienreiz gadā spēlēju. Man liekas, pagājušā gadā varbūt, jā, vienreiz gadā. Jā. Nē, pagājušā gadā pat divas reizes uzspēlēju. Tā kā es labprāt, esmu vēl formā, viss kārtībā. Mēs pat šajā pro divīzijā spēlējam, bet mums vairs nebūs pro divīzijas, jo mēs, it kā laba doma bija, it kā liekas, ka nākamais attīstības solis geto futbolam, bet futbol tiek, tur tā kā apburtais loks sanāk, tā kā, nu, paņemsim Pīļu, piemēram, viņš spēlē vasarā getiņā visu laiku, spēlē bīčiņu, spēlē tur kaut kādos imantas cilvēks, visu laiku spēlē futbolu. Loģiski viņš kļūs labāks. Nu, tad viņu paņem Riga FC, kur viņam iedod vēl infrastruktūru, fizio ieteikumus. Tev Rikardiņo uz ausi vēl vai Kiki pasaka, cipa, kas tev ir jādara. Tu prosta tur gada laikā ģēnijs būsi tur tajā telpu futbolā. Tu vēl nomauc sezonu, es saprotu, Riga FC spēlē gan Rīgas čempionātā, gan... Nu, divos turnīros, jā, laikam jūs spēlēt Rīgas čempionātā un tajā, dabū nenormālu pieredzi, un tad vēl vasarā viņam cipa jāspēlē pro līgā, kas īstenībā no vienas puses ir tā kā pret to mūsu filozofiju, bet no otras puses, nu, kaut kā Latvijai tas pirmais pasaules čempionāts ielu futbolā ir jāuzvar. Mēs plānojam ar ASFA, mēs plānojam, bet notiks Latvijā, pirmais, tā kā, ja pagājušā gadā mēs uztaisījām Geto Football World Cup, tad tagad mēs visi tie, kas pasaulē taisa, esam novienojušies, jā, ka rekur šī organizācija, kas ir ASFA, taisa rīko, un tas notiks Latvijā. Jā, mēs plānojam oktobrī, novembrī, tad drīz būs paziņojums, kad mēs vienosimies. Oktobrī, novembrī? Jā, oktobrī, ārā nebūs, nē, iekštelpās būs, tas saistīts ar to, lai visur pasaulē aizvada savus vietējos čempionātus, lai paspēja nopirkt biļetes, un, nu, respektīvi, mums arī labi, mums vienalga, mēs varētu iejaukt arī mūsu sezonā, bet es domāju, ka tas vairāk saistīts ar to, aizvadīt vietējos čempionātus un visu pārējā. Bet tas ir tā kā no vienas puses, tāpēc mums būtu vajadzīgas it kā tās pro komandas, bet man liekas, ka tās pro komandas jau veidos pašas, nu, visi, kas tur spēlē. Tā kā tu nāc, dēļ tā, ka tu nāc ar to domu, ka tu esi pro spēlēt, bet ar to, ka tas būs for fun, tu vēl ar lielāku entuziasmu spēlē, un ar vēl lielāku entuziasmu tu kļūsti labāks. Nu, kaut kāds tās mūsu secinājums. Jā, piekrītu. Tev esot iekšā, droši vien, nu, gan kā spēlētām, gan kā organizatoram, tu vēl labāk to saproti un redzi. Tāpēc gaidām tevi uz laukumiem atpakaļ. Leģendu, es domāju, ka cilvēki gaidē paskatīties, kā Matīss ar brāli. Varbūt tētis gribēs uzspēlēt, varbūt jūs trietā varēsiet savā komandā. Ģimeņu turnīrs. Mēs, man liekas, vienreiz vai divreiz vinnējām ar mammu. Tētis, man liekas, ir leģendārākā bullīša izpildītājs. Varbūt atceries? Jā. Pārmest pāri. Tā nedara parasti. Nē, šis bija ļoti labi. Tāpēc mēs arī mīlam futbolu. Tieši tā. Paldies tev. Jā.